Latvijā darba ņēmējiem pirmā slimības diena ir neapmaksāta, tātad pašam uz sava rēķina. Nākamās 8 dienas apmaksā darba devējs, līdz slimības pabalsta izmaksu pārņem valsts. Baltijas valstīs šī esot darba devējiem neizdevīgākā sistēma. Tā uzsver Latvijas darba devēja konfederācijā, rosinot mainīt darba nespējas lapu apmaksas kārtību. LDDK piedāvājusi palielināt neapmaksāto slimības dienu skaitu līdz 3. un samazināt arī naudas summas apmēru, ko izmaksā par vienu slimošanas dienu. Tās LDDK ieskatā veicinātu darbinieku atbildību ātrāk atgriezties darbā, samazinātos negodprātīgi paņemto slimības lapu skaits. Mēs savu rosinājumu balstījām uz to faktoru, ka darba nespējas lapu regulējumam būtu jābūt motivējošam visām iesaistītām pusēm. Darba ņēmējiem tas ir viens no elementiem, kas ļauj apdomāties vai ņem darba nespējas lapu. Vai izmaiņas neveicinās darbinieku nākšanu uz darbu slimiem esot, uz to LDDK atbild, ka tas esot drīzāk vien pieņēmums. Pērn darba devējiem slimības lapas izmaksājušas 284 miljonus eiro. NVD informē, ka kopā pērn slēgtas vairāk nekā pusmiljons tā saucamo A lapu. Vai darba nespējas lapas izsniegtas pamatoti, par ko satraukti darba devēji, gan apstrīd reti un pierāda vēl retāk. Veselības inspekcijas sniegtā statistika rāda, ka pērn apstrīdētas 316 slimības lapas, lielākoties par pamatotību un arī par izsniegšanas kārtību. 7 lapas uzdots pilnībā anulēt, vēl 17 gadījumos anulētas atsevišķas dienas. Pret darba devēju piedāvāto modeli asi iestājas Arotbiedrību savienība. Mēs sakām tā, ka var palikt tā kā šobrīd, jo mūsu galvenais interesē, lai darbinieki intereses nebūtu aizskārts. Viņuprāt, ja darba devēji par kādām dienām nemaksās, tad lai šīs slimības dienas apmaksā valsts. Šodien Brīvo Arotbiedrību savienība izteica piedāvājumus, kas paredzētu darba devēju izmaksas atsevišķās slimošanas dienās aizstāt ar valsts budžeta līdzekļiem, bet arī valstī nesot, kur šādu naudu ņemt. Abu pušu viedokļus mēģina salāgot ekonomikas ministrijā. 3 neapmaksātām dienām arī ministrijā atbalsta nav. Tik krass priekšlikums faktiski tur to kompromisu atrast nevar. No šeit, ka tad ir jārunā iespējams par 2 darba dienām, un varbūt tas ir tas kompromiss, kur meklēt šos risinājumus. Tāpat arī ļoti iespējams, kad ir jāskatās par to, cik lielā, teiksim, apjomā šajās pirmās dienās arī slimojošam samaksam. Ļoti iespējams, kad arī, teiksim, attiecībā uz slimības lapām ir jāskatās kontekstā ar nodokļu reformu. Lūgti komentēt šādu kompromisa variantu, darba devēji apstiprināja, ka šāds variants ir izskanējis, bet pagaidām to publiski komentēt nebūtu lietderīgi. Tikmēr Brīvo Arotbiedrību savienībā saka. Tas jau nav kompromiss. Viņiem ir tā doma, ka, ja es, piemēram, teikšu, ka es jums atņemšu 100 eiro un beigās saku, nu labi, atņemšu 70, tas ir kompromiss. Sarunām noteikti vajadzēšot vēl vairākas nedēļas, pieļauj ekonomikas ministrijā. Vidons strateģiskos Veļevskis, Latvijas televīzija.